Lai veselība turētos un alaži būtu možas gars, nenoliedzami svarīgas ir fiziskās aktivitātes. Plašu dažādu nodarbību klāstu piedāvā peldbaseins Rifs Priekuļos. Tas darbojas jau 6 gadus un pa šo laiku guvis atpazīstamību vai visā Vidzemē. Baseinā stāsta, ka šī veidota kā vieta, kur sev piemērotas nodarbes var atrast visa ģimene. Vecāki atved bērnu, atstāja peldēt apmācībā. Pats tikmēr var izmantot trenažieru zāles pakalpojumu mums ir. Tad mums ir sievietēm aerobika, ir step aerobika, mums ir lady fitness aerobika, mums ir ļoti daudz aerobikas. Un tāpat arī ir vēderdejas, kas notiek reizi nedēļā sievietēm, kurām patīk deja, grācija, tā ir nu, tāda patīkams tādas sajūtas. Nu, katrs var piemeklēt savu nodarbi. Tad ir atlaides skolniekiem, studentiem tieši uz trenažieru zāli. Trenažieru zālē var arī instruktoru nolikt savu, tad viņš strādās tieši konkrēti ar jums. Tad mums vēl ir bodībaika nodarbība, nu, tā ir tāda uz izturību, vairāk būs spēcīga slodze. Un kad pēc katras nodarbības, protams, ietilpst baseins, turku, somu pirts apmeklējums. Šeit ir divi baseini. Mazākais no tiem ir hidrobaseins, un tajā notiek dažādas aktivitātes kā lieliem, tā maziem apmeklētājiem. Šeit notiek peldēt apmācība maziem, beibīšiem ar vecākiem, zīdaiņiem. Tad notiek grūtnieču vingrošana. Šeit notiek peldēt apmācība tādiem skolas vecuma bērniem kopā ar vecākiem, kuri jau ir 6 gadi, 7. Otrs lielākais baseins vairāk piemērots sportiskākiem cilvēkiem. Daudz sportisti nāk pie mums, viņi grib uzlabot savu fizisko formu 2,10 m dziļumā, 25 m garš. Tad tas ir tāds, nu, var teikt, spēcīgāk visa tā padarīšana. Augšā mums ir turku pirts, somu pirts, katrs pēc fiziskām aktivitātēm var izmantot abas pirtis. Kā arī atnākt pat lejā uz hidrobaseinu, nu, relaksēties, tas viss ietilpst vienā cenā, nav jāpārmaksā. Tepat blakus iekārtots atpūtas stūrītes un banketu zāli, kurā iespējams rīkot arī dažādus pasākumus. Mēs piedāvājam arī banketu zālīti izmantot, jūs varat kompānija, darba kolektīvs atnākt, atpūsties, relaksēties, gan ne tikai sēdēt pie galdiem kā mājās pieres, bet vienkārši arī atnākt un vienkārši veselīgi atpūsties. Regulāriem baseinu apmeklētājiem izdevīgi iegādāties abonementu, to iespējams pirkt uzreiz visam gadam. Baseins strādā arī ar apdrošināšanas kompānijām, tātad, ja jūsu polise apmaksā baseinu apmeklējumu, droši varat doties uz Rifu. Nodarbībām šeit pieejams arī nepieciešamais inventārs. Baseins savu apmeklētāju ērtībām strādā bez brīvdienām. Darba dienās tas atvērts jau no 8 rītā līdz 11 vakarā, savukārt sestdienās un svētdienās darbu sāk stundu vēlāk. Pirtis sāk darboties no 4 pēcpusdienā. Brīvdienās nav pieejamas visas nodarbības, tomēr brīvi var izmantot abus baseinus, tāpat notiek ūdens aerobika, bodībaika un step aerobika.